skaidrs, ka apdrukātais papīra gabaliņš, kaut vai tas pats mūsu pieclatnieks, reāli nemaksā 5 latus, bet viņam ir noteikta šāda vērtība, pamatojoties uz mūsu ārējās valūtas rezervēm un saražotajām precēm un pakalpojumiem. Turklāt šo vērtību akceptē gan vietējā, gan arī starptautiskā sabiedrība, ko skaidri apliecina mūsu lata stabilais maiņas kurs gan pret eiro, gan ASV dolāru, gan citu pasaules valstu valūtām. Tieši tādēļ arī nedrīkst riskēt un eksperimentēt ar tādiem ekonomikas instrumentiem, kā stabila nacionālā valūta, sevišķi tāda maza valsts ar atvērtu ekonomiku, kāda ir Latvija. Pirmais princips – fiksēt devalvācijas gan Lielbritānijas 92. gadā 16%. Pie Lielbritānijas centrālās bankas iespējām. Viss pārējās devalvācijas iet nekontrolējām. Taizē, Meksika, tāpat Zviedrija. Zviedrija tā uz robežu. Aizgāja nu, arī 25-30% kurs nomet lejā. Ka viņi bija tajā pašā situācijā, kur mēs. Tad lūk, nekontrolējam lietu. Jūs nevarat tā. Mums nav tāda resursa, ka mēs varam sev pateikt. Nu, mēs tādu nodavolēsim viens 15%, un tur viņas muka arī paliks. Nepaliks viss. Visam no te izdēršam sekā. Latvijā, kas notikt šāda veida rīcības gadījumā, nu, diezgan skaidri nu, šādā veidā teiksim, notikt arī Latvijas nacionālās valodas devalvācija. Tad lata devalvācija, kāpēc? Tāpēc, ka ja šobrīd naudas bāze ir faktiski pilnībā sakta ar ārvalstu valūtas rezervēm, vairāk nekā ar uzviju nosakta ar ārvalstu valūtas rezervēm, tad šādā veidā tiktu radīta jauna naudas bāze. Tad naudas bāze tā nauda, kas ir centrālās bankas emitēta. Protams, šo te naudu tālāk arī komercbanku sektors vēl multiplicēja, tad darbojās šis te reizinātājs un gal beigās tā nauda, kas mums ir vai nu maciņā, vai kontā, vai pieejama no kredītkartes. Jā, tā, protams, ir plašāka nauda nekā šī naudas bāze, kas ir centrālās bankas radīta. Jā. Bet tātad, ja mēs radītu šādu te naudas bāzi, kas ir nesakta ar ārvalstu valūtas rezervēm Latvijā, tas nozīmētu, nu, ka daļa šīs naudas bāzes būtu vienkārši nu, sakta atkal ar kaut kādiem teorētiskiem valdības solījumiem, kaut kad nākotnē, piemēram, iekasēt lielākus nodokļus. Šāda veida rīcība radītu nu, noteikti neusticību, un tas nozīmētu, ka nu, kaut kādā brīdī notiktu atkal šī te latu mainīšana uz eiro.